Es piedzīvoju visu to, un es zināju, kas ir veikals, un saceros pirmie pirkumi bija veikalā, ļoti interesanti. Parādījās 5 kapeiku šokolādes, ziniet, bet maksāja kā 5 santi, vai kā tā līdzība bija šausmīgi interesanti. Un govus arī gadījām 7 gadi. Man gan tā tas gaudīja, bet nu bija saimnieka dēls, es biju strādnieka dēls. Bet tādā ģimenē dzīvoju, kur strādnieks varēja uzturēt savu sievu un savu dēlu, un sievotnē strādāja. Kur jūs pamēģiniet tā darīt, jo sievai bija jāuzina bērnu. Un tad, kad bērni tad netiek audzināti, mums ir tāds stāvoklis. Tad mūsu vecmā bija saudzina savus bērnus. Nu jā. Pārtas stāvoklis. Tā kā visi labāk. Te brīvzemnieki jau domāti. Audzinās saimniekus. Saimniekus, mums viņa nav. Nu jā. Mēs redzam valsts līmenī, tur nav valsts vīru. Nav saimnieku, viņa nav. Andrejā, ko mēs darīsim ar tiem, kas sagrābušies 3000 hektāru un 2? Jā, tas jau revolūcija. Nē, nē. Atcerās atmaizīgs, par kādu daudz sagrābušies un tā tālāk. Nē, revolūcija. Viņa jau iznīcina mūsu valsti. Bet tas ir viens. Nē. Agrā projektu vajag izstrādāt. Un agrā vajag projektu šito lietu izkārtos. Teiksim, ja sāksim ar brīvzemniekiem, ja tā lieta aizietu, būtu jau precedents, kur vienam no otra mācīties, tad pēc tam mēs varam iet nākošo soli, mums jau nav dzemes, ko dot to cilvēkiem. Un tad mēs pienākam pie agrārās reformas, un tur mēs pasakam maksimālie griezti. Nu, piemēram, mēs tā tiem kompromisiem ieliku ar visiem ūdeņiem un mežiem purviem 320 hektāru. Tad lai arī viņš būtu. Atkarīgs no augstienes, zemienes, nolaika, no ieplakas, tas ir atkarīgs no ģeogrāfiskiem apstākļiem. Tā bija viss mūsu kļūda, kad ir pielaist mūsu valdībā un mūsu valstī. Tas bija no kļūdas. Bet tas ir vienas vēlākos. Tas ir vienas vēlākos. Iztaisīja savi pāveni, tiksevišķi. Viņš skatījās uz Ameriku, skatījās Amerikā 3000 hektāru četā. Tas ir tas, kas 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 ir t